Viens bija apakšā. Tā koka tur. Nu, knapiņais. Kas pa smuko pumpaino, ne? Nu, raibais. Smuki, jā, no bedrītes. Sīkie knariņi pa krācēm dzīvo, nu, drusku lielāk bedrēs. Viņš jau vienreiz uzsit, otrreiz uzsit. Un trešā reiz neizturēja. Nu, knipu cītiņais numur, nezinu, 8 pēc kārtas. Ne. Tāpat tās patīkami. Atkal jau bija tā dangša uzsitā un grib. Alata! Alatiņa, jū! Ah! Man jau smuka! Rekat! Buru kuģis! Taukspuriņi! Nu smuki! Grāva kāds trīs reizes, nu. Nebija liels, bet... Oh. Bet kaujinietiski noskaņos. Alat! Vēl viens alatēns sev. Viņām nārsts laikam tā kā iet uz beigām vai jau beidzies. Nu. Tad viņas tagad sāk bāroties. Laikam līdz 15. maijam viņas nevar. Nu tā, lomājot kā paturēt. Bet vai tad vajag? Tā. Pilnīgi redzēju, ka paņem. Bišķi pieturēju. Un paņēm. Plunk. Smuk. Oh,
džasā. Neizturēju. Nu. Mēriņš, jū. Jū, paskaties, kas pa mēriņu, ne? No. Oj. Re kāds. Smuki, no? Skaistulīt. Apakaļ uz savu bedri. Pavasaris. Un priekšā atvaļinājums. Man ēna. Galīgs muļķīts nebaidās. Tagad viņš zinās, ka lūk, šī ēna ir cilvēka ēna. No tās ēnas ir jābaidās. Tā lūk. Jupi. Nu, vēl viena alatiņa. Oj. Oj, cik drūknas un smukas tādas. Nu? Jā, pie akmeņa stāvēja. Arī jau sportiska zivs. Ļoti tāda. Spēcīga. Kā gan, lai viņa nebūtu spēcīga, ja viņai tik ļoti izteiksmīga augšējā muguras spura. Spura būra.